Labvakar, draudziņ. Paklausies pasaciņu par skaisto taurnīti. Lidoja taurnītis, koši violēts, ar dzelteniem spārnu galiem, viegls un rotaļīgs, bez rūpēm mazajā galviņā. Lejā ziedēja pļava. Saule tveicēja, un taurnītis no smaržām tā apreiba, ka viņam piemetās lielības gars un iečukstēja ausī. Tavi spārni ir košāki par visskaistāko ziedu. Ja netici, pārliecinies. Un taurnītis riņķoja bez gala, gribētams ieraudzīt kaut vienu ziedu, kas krāsu spilgtumā varētu mēroties ar viņu. Pļavā rotājās dzeltenās gundegas, baltais un sarkanais āboliņš, sīciņās gaiši zilās bezdalīgi actiņas, dažna dažādi raibi staipeknīši. Zālē slēpās kaut arī rasas podiņi ar vizošu pērlīti vidū. Katrs augs ziedēja kā mācēdams, pat vēja izsukātās smilgas. Šoreiz taurnītim tie visi šķita gaužam pelēcīgi. Vai varbūt kumelīšu pušķis vai pīpeni, lai stātos līdzās viņa spārnu krāšņumam? Nu, nē. Ielidoja dārzā. Tur tas pats. Uzmanību piesaistīja roze. Nekas, grēzna puķe. Taču lūk, es nometos uz viņas kāta, un kur nu paliek rozes skaistums? Nobāla. Tagad rozē jāpagaida, kamēr es aizlidošu. Tad tikai var būt kāds uz viņu paskatīsies. Kamēr es grozošu šeit, viss priecāsies tikai par mani. Padižojies, atpūties, taurnītis cēlās spārnos. Zedenim aptinies puķu zirnītis. O, tas jau gandrīz tāds pats kā es, taurnītis nobrīnījās. Viņš nomitās uz puķu zirnīšu un vērtējoši salīdzinājis savus spārnus ar zirnīšu ziedlapiņām. Zirnītis bija mazāks un pulku neizskatīgāks. Ar vieglu sirdi lielībnieks lidoja tālāk. Pļaumalā rotaļājās bērni. Skaties, kur skaists tauriņš, noķersim, kāda meitene iesaucās. Visi metās skriet, bet taurnītis pārlidoja pāri platam ūdenspilnam grāvim, un bērni palika savam viņā pusē. Patika, taurnītis nopriecājās, tāpēc ar skrēju pakaļ. Es visiem patīku. Un nebēdnis sāka ikvienam, ko ceļā satika, uzplīties ar savu skaistumu. Ieraudzīja pļāvēju. Sāktam riņķot ap galvu, uzbāzīgs kā dundurs. Tišs, diedelniek, pļāvējs gainījās ar plaukstu. Ko tu esi garu laiku zibinies gar acīm? Taurnītis atstājās un lidoja uz mežmalu. Tur bija karsts kā pirtī. Sveķi rasoja no eļļu stumbriem, tvanodam gaisā rebinošu smaržu. Karām celmam mazā urdziņā tecēja skudras. Vienas turp, citas atpakaļ, visas steidzīgas, bezgalu nevaļīgas. Taurnītis nometās līdzās taciņai un pastaigādamies lēdām vicināja spārnus. Kā es jums patīku? Viņš jautāja skudrām. Skaists jau esi, bet mums nav vaļas par tevi jūsmot, mums jāstrādā. Un skudras, nelikdamās par dīko viesi nezinis, steidzās savu ceļu. Raibs dzenis cītīgi kala sausā priedes zarā. Taurnītis aizlidoja pie viņa. Paskaties uz mani, dzenīt, vai redzi, kas es par skaistuli? Dzenis uz mirkli pārtrauc darbu un pārsteigts paskatījās taurnītī. Un es? Vai tad es būtu mazāk skaists kā tu? Koš gan esi, bet man liekas slinkuma lāpītais. Kā redzi, man arī ir raibi spārni tāpat kā tev, bet darbam tas nekaitē. Kam man strādāt, taurnītis noteica. Es tāpat varu padzerties nektāru, no kuru zied vēlos. Dzenis pavīpsnāja un ņēmās kalt sauso zaru, vairs nepievērzdams taurnītim nekādas vērības. Mazliet pagrozījies, taurnītis lidoja projām. Dzenis viņam nepatika, tāds uzpūtīgs kā pūslis, pē. Taurnītis gribēja doties atpakaļ uz pļavu, pamieloties pie sarkanā āboliņa, bet te pēkšņi priekšā liels zirnekļu tīklis. Tas bija iestiprināts kārklu zaros ar garām caurspīdīgām auklām. Taurnītis nepamanīja auklus, ieskrēja tajās un sapinās. Dažas saites pārtrūka un viss tīkls ļengan nošļuka zemē.
Šajā brīdī no paslēptuves izskrēja resns zaļš pļaus zirneklis. Viņš bija briesmīgi noskaities. Nelietīgais kaimiņ, tu sapostīji man darbu. Divas dienas audi sev jaunu tīklu. Nu, tas ir pa galam. Taurnītis nometās uz zariņa, kur nesen bija piesiets zirnekļa meistardarbs. Tā, tu uz mani baries? Vai tad neredzi, cik es skaists? Ko līdz tavs skaistums, ja pats vairāk nekā neproti, kā tikai lidināties? Bet bez darba tīklā nenāk ne muša. Labāk palīdz man tagad salabot saplēsto tīklu, zirneklis rājās. Neprotu, Taurnītis skumji atzinās. Pirmo reizi mūžā viņam bija žēl, ka viņš nekā neprot. Viņš pat tiešām būtu centies palīdzēt, un Tauriņš nevarīgi sakļāva spārnus. Zirneklis to redzēja, un dusmas kaut kur pagaisa. Nu, nesāc vēl raudāt, labāk izmācies kādu darbu, bet tagad lido laimīgs un turpmāk esi uzmanīgāks. Taurnītis pacēlās no kārklu zara un lidoja uz pļauju pie puķiem padzerties medu. Sarunas ar zirnekli, dzeni un skudrām bija viņi nogurdinājušas un arī abeidinājušas. Bet tikko viņš padzērās un mazliet atpūtās, arī skumjas pagaisa. Arī griba mācīties strādāt pagaisa. Pa pļauju atkal lidinājās nebēdīgais lielībnieks Taurnītis. Un tā visu vasaru līdz rudenim, līdz pirmajām zelta un purpura lapām. Bet to košumu ieraudzījis, patiesi nokaunējās un paslēpās koka plaisā, jaunu pavasaru gaidīt. Tālūk mana pasaciņa ir galā. Un nu čuči ar labu nakti.